pilsētas doma. Tamdēļ šodien mums piedalās ministra prezidents Valdis Dombrovskis, domas priekšsēdētājs Aleksandrs Bartaševičs kā mājas saimnieks un arī Leonīds Celcevičs, Jēkabpils pilsētas pašvaldības priekšsēdētājs. Laikam varbūt ievadā mēs sāksim ar to, ka mēs dosim vārdu ministra prezidentam, varbūt kādiem iespaidiem par šo dienu pārunātajiem jautājumiem. Jā, labdien, godātie mediju pārstāvi. Tātad šodien faktiski vizītes laikā Rēzeknē bija divi galvenie jautājumi. Pirmais iepazīties ar situāciju Rēzeknē, tiem projektiem, tām aktualitātēm, kas ir Rēzeknē, gan saistībā ar budžetu Eiropas Savienības fondu apguvi, iepazinos arī ar vairākiem Rēzeknes speciālās ekonomiskās zonas uzņēmumiem. Un faktiski otrā daļa bija tikšanās ar Latvijas Lielo pilsētu asociāciju. No Rēzeknes pilsētas domas viedokļa šī vizīte ir ļoti liederīga un pozitīva, jo, nu, cik mēs runājam ar ministru prezidentu, nu, pirmkārt, padalījāmies ar mūsu problēmām, padalījāmies ar mūsu panākumiem, jo pilsēta tomēr neskatoties ne uz ko, ne uz krīzes laikiem, ne uz finansēšanas problēmām attīstās. Diezgan daudz projektu, kas tiks realizēts par Eiropas naudu. Protams, tas mazliet sarežģīja to situāciju pilsēta, kas protams, atspoguļojas uz parastiem iedzīvotājiem, bet rezultāti mēs, nu, es ceru, vismaz būs pozitīvi. Un pēc tikšanās Es redzu, ka gan ministru prezidenta, gan ministru kabinets var nākt pretim arī Rēzeknes vēlmēm un visas tās problēmas, ko varbūt nevar atrisināt neklātienie, nu, tāda saviesīga sarunās, tiks atrisināts šodien. Jā, reāla aizkavēšana Rēzeknes pilsētā ir tāpat, kā bija pieminēta pagājušajā gadā situācija, kad saima tikko bija ievēlēta. Viņa atkārtosies, un tas nozīmē, ka mēs nevis janvara sākumu pieņemsim budžetu, bet februāru sākumu. Nu, tad tas var ietekmēt pašvaldības budžetu. Reāli pašvaldības darbu, nu, diez vai tas var nopietni ietekmēt. Nu, protams, tas atkarīgs arī no rezultātiem, kāds būs budžets, jā. Kādas sociālās programmas tiks samazināts vai palielināts un attiecīgi, cik katri mēs varēsim plānot savus tēriņus. Salcevičs kungs ir izteicies šodien letā ir tāda informācija, kad Latviju pielīdzinājis tuksnesim ar nelielām oāzēm. Kā jūs varētu to veidrot, kā jūs to saprotat? Nu, varbūt ir jājautās Salcevičs kungam, ko viņš ar to ir domājis. Viņš par laimu tepat blakus stāv un noteikti var komentēt. Nu, es, protams, šādam redzējumam īsti nevar piekrist, bet tas, kur ir zināma taisnība, arī tas, ko mēs pašreiz Latvijā īstenojam, skaidrs, ka mēs nevaram panākt vienmērīgi, pilnīgi visas Latvijas teritorijas attīstību. Rezultātā mēs esam gājuši uz šo policentriskās attīstības modeļiem ar 17 attīstības centriem visā Latvijā, nu, kur ir gan Rēzekne, gan Jēkabpils arī šie attīstības centri. Tā kā varbūt Salcevičs kungs vienkārši bija domājis, ka Jēkabpils ir viena no šīm oāzēm. Jā. Jūs tā bijāt domājis? Nē, nu es jau šodien jums laikam devu komentāru praktiski. Tas ir pirmais solis, lai izdarītu to, par ko es runāju, lai tā mēģinātu to Latviju tā attīstīt vienmērīgi. Bet līdz šim jau ir bijusi tā, kad ir teritorijas, kur šīs investīcijas nenāca, vai tur trūka cilvēka kapacitātes, vai tur trūka politiskās gribas, vai tur trūka politiskā lobija, bet bija teritorijas, kur viņš ļoti, ļoti daudz nāca. Kaut vai pareiknam uz vienu iedzīvotāju, valsts budžeta finansētie projekti, Eiropas projekti, jā, nu ir, kur koncentrējas viņi ļoti, ļoti daudz. Un tā rezultātā, nu, kā es jau teicu, Latgale ir tukša no cilvēki. Mēs dzīvojam un kā konkrēti jūs prāt, ka būs, ka mums kas ir jādara, lai mēs saglabātu Latgaliešu valodu visu skaidrību. Jā, nu, kas atiec uz Latgaliešu valodu, tad mēs zinām, ka arī tiek atzīt kā Latvijas reģionāliem mēdījiem. Es domāju, tas ir jautājums, ko mēs noteikti varam arī iekļaut dienas kārtībā un skatīt. Es gan negribu solīt, ka tas uzreiz notiks šogad vai pirmkārt atsevišķi.